Jaunu principā. Nu ko, esam gatavi Velomaratonam Jūrmalā! Uzaisam ilnīgi no priekšas uz aizmuguri. Aiziet, ceļam rokas un sāk priekšā! Un aiziet! Jā! Es redzu, ka tu rastē arī ir dzīvība, viss kārtībā. Palikuši 20 sekundes līdz startam. Ja mēs palaidiet mani ārā, savādā ķīrpēdi. Arī es jūs man dzirdat? Nu tā, viss kolektīvi, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aiziet! Atkādien šis ir mēģiskais starts.